Daugavpils olimpiskajā centrā šovakar aizrit pēdējā grupu spēle Latvijas izlasē. Mūsu valstsvienības basketbolisti stāsies pretī Serbiem. Tā kā visi sportisti dzīvo burbulī, viņus satikt neizdodas. Bet par basketbolistiem rūpējas vietējie brīvprātīgie. Es esmu atbildīga par Senegāles komandu. Nu, es viņiem palīdzu ar tehniskiem jautājumiem, ar laiku, kur viņiem jābūt, kas viņiem jādara. Protams, šāda Covid situācija, viņi ļoti grib iziet ārā, pastaigāties pa mūsu pilsētu. Paši brīvprātīgi atzīmē, ka tā viņiem ir vērtīga pieredze svešvalodu prasmi pielietošanā. Taču čempionāta rīkotāja Latvijā cer tādējādi popularizēt šo sporta veidu. Mums ir jāpaplašanās, un šobrīd, teiksim tā, Austruma reģions ir tāds pagaidām vēl neaizskartāks, kad ar to mums ļoti gribētos, lai uz basketbola kartes, vīriešu basketbola kartes parādās arī kāda komanda no Latgales. Kaspars Ciprus atzīmē, ka Daugavpilī ir nepieciešamā sporta infrastruktūra, tomēr startotisku pasākumu rīkošanai trūkst atbilstošu viesnīcu. Kaut arī mums ir ļoti daudz olimpisko centru, salīdzinoši daudz Latvijas atcelts. Nu, Fibus prasība šādam čempionatam ir dzīvošana 4 zvaigžņu viesnīcā. Un, protams, ka arī Daugavpils nevar nodrošināt visas 4 zvaigžņu viesnīcas, bet Fibu mums nāca pretī. Un mēs vienojāmies par atsevišķām viesnīcām uz 3 zvaigžņu. Čempionāta rīkošana izmaksā nepilnu miljonu eiro. Ienākumi no biļešu pārdošanas nebūs lieli, jo skatītāju ir maz. Spēles tāpat kā citus pasākumus Latvijā drīkst apmeklēt vakcinētie, pārslimojušie vai testētie, taču FIBA noteikusi, ka to tik un tā ir jādara sejas maskās. Manuprāt, tas ir tāpēc, ka, ja nebūtu Covid situācija, tas būtu pavisam savādāks risinājums, jo tas process, lai tu būtu atnāktu, tomēr ir sarežģīts. Ir žēl, ka nevar tikt uz spēli, jo neesmu vakcinēts. Tas ir tikai viena problēma. Jā, es gribu to redzēt, bet nevaru tikai televizorā. Jūs zināt, es dzīvoju vasarnīcā, es vispār neko nezinu, kas pilsētā notiek. Tā, ka... Vai jūs zinātu, iet uz tādām spēlēm? Nu, vasaras laikā droši vien nē. Man ir mazmeitiņa, man ir ar ko nodarboties. Jaunās pasaules līmeņa basketbola zvaigznes Daugavpilī uzturēsies vēl tikai līdz rītdienai. Pēc tam viņi dosies uz Rīgu, lai turpinātu cīņu par medaļām. Dinija Jemeljanova, Tenis Bikovskis, RTV no Latgales.